necerēt, pašiem necerēt labi sanāca, ne? Riktīgi forši. Izjūtām katru savu tēlu, tas pats galvenais. Iegājām viņā pilnībā iekšā. Ar pirmo mirkli. Ar pirmo mirkli, un tas bija tā pārsteigums. Stāv, labi stāv. Skaisti. Nu tad paceļam, saskandinām tie, kas var saskandināt. Bez alkoholu iekārši. Nu, un no, kur tas? Augšā, lejā, priekšā, iekšā. Man tā roka tāda smaga. Vita jau arī vajadzēja būt. Man tā roka smaga, jā. Nē, viņa kā jau norāvās ne pa jokam šodien. Iešķīvīga vēl tagad jūķi. Tas ir tas pēc. Vita dzīvo tur kaut kur, jā? Viņi tieši, ka nāk šodien. Šitas man patīk, ko pa to stāvēšanu labi sanāca. Riktīgs, nu stāv tas labi. Tas sanāca, tī, dabiski. Pilnīgi dabiski sanāca. Nē, tur bija aukcija. Tas bija pilnīgi kaut kas. Tā, tur bija pa to stāvēšanu. Jā, kā tev stāv? Labi stāv, jā. Ļoti labi stāv. Jā, kā tur stāv? Nu, labi stāv. Tava lieta, tava lieta. Tas man sanāca, ka dieļi ir labi stāv. Tā, šoperīts, jā? Šoperīts, jā? Tā, špikarīši. Nu, lūk. Labi. Tas visi ir mani. Es zinu, ka tu tā... Hups! Ne? Jā. Te jau tā kā špikars. Jau vēl viens špikars bija. No? Kā tur. Tā... Tā bija tā vēstule, Memetu More. Ā, Memetu More. Ā. Nā, no, Viti, nā, nā, tu nokavējās, jā. Ā, tā jau tu dzirdēji, ka mēs tevi saucām, jā? Galākari. Mēs jau te tādi kaimiņu un klases biedri un visādi, vai ne? Viti, tu dzirdēji, ka mēs tevi saucām, jā? Es tevi bļāvu pa visu pagalbu. Jā. Es droši vien biju, ja nedzirdēju. Nē, nu te ir. Tas bija minūte atpakaļ. Gatis beigās. Es iekšā man biezas. Dodas priekš, tur ir šķīvi, lai viņi sāk likt iekšā. Te neviens ar šķīviem nav, tie ar pirkstiem. Reku, tur šķīvi iet, tur ir. Tur viņiem jau ir šķīvi, lai viņi liek. Es ar pirkstiem. O, jā, darīt. Gači, es ar pirkstiem. Ā, es to Nu, ko, kamēr jūs esat, vajadzētu tā kā strādkungam pazrunīt, ne? Jā! Zvanam! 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 Pamēģinam! Strāda kungam! Ja tā jā, nespēldās, tad tā vajadzētu būt pazvanam. Zvanam pa vārdu. Teiks Elīna. Elīna arī pilā. Varbūt es par viņu guļ jau? Kurā vietā? Rojā! Rojā! Vēl mēs varam bujāt un piezvanīt. Kaut kāds labs basketbols iet šo. Nu, tu ir 3-3. Jā, jā, šodien, jā, jā, kaut kas, jā. Zaļam balu. Nu, saucās tā. Nu, lūk, un nākošu, kad mēs varam pārūpītai otrā pusē, ja viss tā vēl veidosies, kā nu viss tā veidosies. Jā, otrā pusītē. Modri! Paldies! Būs tālu, jā, jā. Un trešā reize, vēl laikam vairs nebūs. Ieliki! Vai paldies, es neko nevaru. Desmitā ar blīkšķi, jā. Bet šī jau būtu 12 bijusi, ja nebūtu kaut kas Jā, un viņi var, tu tik labi pateici, ko tas, un to es arī domāju, ko es kaut kas tādā, es domāju, nu ir labi. Bet nekās bija labi. A viņa galvenais tāda, rāda, ko tu dejoju, šito rāda. Viņa jau sāka kliekt. Es jau sāku kliekt. Un braucu lejāks. Domāju, ka tur kaut kas... Sāk, es nevienu tomēr kaut ko runāt.
Tur bija tāda pauze, kad mēs domājām, nu labi, braucam tik augšā. Būtu veselu skatu nogriezuši. Viss uzreiz plikšķināpa. Kas man bija jārunā? Kad jau iziet no situācijas? Būtu riktīgi izstrādi, kā nu bijis varbūt. Izgājis no situācijas. Fricis visu. Jā, Fricis jau tur varēja raut ūdeņu arī, jebkurā brīdī. Jā, kas bija, kad tu saimniec cenu, tu stāvi. Bišķiņ uzkārās, bet tu baigi ātrai. Redzi, kā paiet, nu es uzreiz jau sāku bļaut aiz aizturienes. Nē, nebija uzreiz, es biju baigi. Es kaut kādu jā minūti stāvu, skatos. Kas ir tagad būs? Kurš tu tagad nāks, vairs neatceros? Egils ir nofilmējis mūs ar tevi, to kādru, vai meitai aizsūtīs jau uz vārdu. Visādi iznāks. Šeit ir spikerīši. Superīgi. Ko mēs tur redzam? Jā, kur vēl, kur vēl, kur vēl? Vēl mēs alu dzērām. Šādi vēl? Un arī šādi vēl izskatās. Dēls iedzer aliņā no krūzes. Pa tēti. Jā, man liekas. Jā. Tibu imantu. Imantu gribu. Dzīv. Nevaru tev neko. Mēs jau esam tagad jau. Viņa aizbrauks mājās, mēs tikko Rīgā izšķīrām. Johaidī, kā var aizbraukt mājās, ja viņš man neceļ, Edgār? Jā, viņu es nezinu, to es tev nevar kaut kādā. Tikko mēs aizbraucam uz savu. Uz savu rodinu. Nu labi, Edgār, čau. Tiekamies Raizgumā, čau. Jā, atā, atā. Nu labi, nepazvanam. Man tikko uzrakstījā.